Kā jau jūs skatītāji zināt, rezultāti ik pa brīdim mainās, bet šajā brīdī pirmajā vietā mums ir grupa Baltie Lāči ar dziesmu Pacel glāzi priekam. Pacel glāzi priekam, dota mums šī nakts, smaids ar smaidiem tiekas, brīdis gūstam zāds. Pacel glāzi priekam, mirklis vien ir ļauts, sirds ar sirdi tiekas, atkal projām sauc. Smaidi šonakt draugam, nebēdā par rīt, atmiņās būs jaukāk, dienas aizvadīt. Vēlreiz glāzi priekam, nakts pret rītu trauks, saules ceļniekam nevajag daudz. Otrajā vietā dzintara dziesmu izlasē mums ir Rikardions ar dziesmu Kājas lec. Beidzot esam kopā mēs, dejosim līdz gaļades, nekas mūs no šīs dienas nespēs apturēt. Griežamies mēs dejā kā divas liesmas pustumsā, manos apskāvienos maistās parādās. Manos apskāvienos maistās parādās. Augusta izlases līderi trīnieku noslēdz Zobeles zemesārgi ar dziesmu Vai atceries zēni. Viss tā kā toreiz tad vēl jauni ievāls zināmies, tā pati ieliņā un soliņš, kur satikāmies. Un nākamie ir grupa Jurkant ar dziesmu Saulīt pasaulīt. Un Jurkant pušiem jautāju, kā tad radušies šī dziesma? Nu, pirmo reizi ir tā, ka šī dziesma nav mana dziesma. Atzīstos uzreiz. Ne, tur nav kā atzīties, jā. Šī nav mana dziesma, bet kas ir ierakstīta kladē, bijusi ļoti, ļoti sen, jau, manuprāt, gads 20 atpakaļ. Varbūt pat vēsturi ir vēl senāka tai dziesmai. Zin tikai to, kad mūzikas autors ir Didis Slācis, ja viņš man dzird, sveiciens viņam. Es viņu gribēju sameklēt. Par ko ir dziesma? Par saulīt, pasaulīt. Ļoti vienkārši dziesmai jau bieži vien izvēlās nosaukumus tā, lai viņi varētu noraksturot visu ar nosaukumu. Tas teksts ir tāds, ka viņš ir vispār slaven dzejnieku teksts, bet es nezinu kādu. Es zināju, bet es tā arī neatrādu, lai man piedod dzejnieks, lai man piedod visu vēsturnieku. Bet teksts ir tāds, es arī viņu analizēju cauri, es pat nezinu, kas tā lāk paņem tai dziesmā, man tai tekstā, bet varētu viņi arī būt, teiksim, nu, savu laiku, teiksim, tādu, kaupēni, laupītāji bez mazvai dziesmi. Ja? Nu, tur ir tums dzīve un teiksim, gaismas dzīve. Tas ir divas dažādas lietas. Un ir jau tā, ne, kad to, ko cilvēki dara pa naktīm, tas ir divas dažādas. Par dienu? Nē, nu reizēm jau dara. Nu jā, bet nu, tā nedrīkst. Kamēr tuš, tumsā skaidrā neatklāta, tikai nedomā, kas kūš. Drums un skumš man ir, kas prāta, drums un skumš ir tikai tas, kas nav sauli izbaudījis, kas jau cauri dienvidām un pie rieta malas bijis. Ak, tu saulīt, pasaulīt, nerāc neausti vēl brīdī, ļau vēl brīdī izbaudīt to, ko tu vēl neapspīdi. Ak, tu saulīt, pasaulīt, nerāc neausti vēl brīdī, ļau vēl brīdī izbaudīt. Stāvu drebēdams, tā kā nedegts uguns malkā. Tumsā esmu dūļu krams, tumsā zelta rūdas malkā. Tumsā ievas baltāksī, tumsā balti vārdi sētām. Tāpēc ļauj pa tumsu man iet, neredzot un nesacītu. Ak, tu saulīt, pasaulīt, nerāc neausti vēl brīdī, ļauj vēl brīdī izbaudīt to, ko tu vēl neapstīdi.
visā skaidrā neatklāta. Tikai nedomā, kas kumš, drūms un skumš, man ir kas prāta. Ak, tu saulīt, pasaulīt, nerāc nejausti vēl brīdi, ļauj vēl brīdi izbaudīt to, ko tu vēl neapspīdi. Ak, tu saulīt, pasaulīt, nerāc nejausti vēl brīdi, ļauj vēl brīdi izbaudīt. Ingolds Intera dziesmas 2014. Sacerat tās? Cienat tās. Izlasēju seko tālāk Crazy Dolls ar dziesmu Bučas. Katru dienu vieni lieli prieki, sani burju vārdi teikti. Šuri muri pieci balti kaķi, radiet, kur ir laime, saka Bučas. No mammas un papus vien lielas apaļas bučas. Un nākamie mums ir grupa Dakota ar paradīzes atslēgu. Pārāk daudz tevis reizēm man šķiet, varbūt tomēr es maldu. Reizēm pietrūkst tevis mazliet, bet varbūt viens palikt baidos. Jānis Paukštello ar dziesmu Tavs tuvums. Jau zvana pasnīcas un sarkan matainā, tu apzeltīta stāvi prītā uzsmā. Ar māla garšu noskupstītās lūpās, šai uzplaukstošā akmens laikmetā. Kā nākamā ir Vita Upeniece ar dziesmu Laimes sala. Laimes salā, Liepas sarā, brīnu putni dzied. Pļavas vidū, smilgās lido, prieks notur ciet. Laimes salā, Liepas sarā, un seko tālbraucēji ar kafīpauzi. Es nezinu, kas notiks, kad nāks rīts, kad pirmie tramvai pa ielu klusi ceļus mīs. Bet zinu tikai vienu, rīta kafīpauzē man ir tagad jāiet. Un noteikti skatītāji neaizmirstiet nobalsot par savu mīļāko augusta dziesmu. Zvanot pa tālruni 262-00-000. Par balsojumu papildus nekas nav jāmaksā. Un nobalsot vēl varat arī mūsu mājaslapās Dzintara dziesma LV un arī Draugiem LV.